Ei, sveika nācija, te tagad Edgars ar Halo biznesu, mēs atrodamies Hardvikā ar Mihailu tagad. Ko mēs taisījāmies 15. Nedēļas atskaita, okay, ko mēs pa 15. Nedēļu uzspējām izdarīt? Ja godīgi un dafiga mēs uzspējām izdarīt, kas tas pats ietekmīgākais bija. Labi, par to gan jau pašās beigās, bet nu, ja par Erasmusu, sāksim ar Erasmusu. Pirms tam bijām anketiņu nosūtījuši par Erasmusu, biznesa, augstskolas. Menedžerei, kurā ar to viss nodarbojas. Nu, jā, mūsu anketa bija neveiksmīga, cik neveiksmīga, jo mums tur pateica, ka mums pietrūkst biznesa plāna un kaut kāds konkrēts loģikas, lai nodarbotos ar biznesa plānu rakstīšanu. Es tā kā neredzu. Nu, vienīgais ir tev nepieciešams piesaistīt kādu investoru vai kādu bakalauru vai kā maģistra darbu. Vot. Tāpēc, ja uzskatu, ka vispār no biznesa plāniem ir kaut kāda jēga, uzrakstīt komentos, es to stipri novērtēšu. Jā, par otru lietu, ko mēs uzspējām izdarīt. Mēs iepriekšējā nedēļā bijām palaiduši servisu, kas nodarbojās ar reputācijas vadību. Man sanāca trešdien paņemt stundas laikā uzrakstīt tekstu, divas stundu laikā uztaisīt vienas lapas mājas lapu, un uz nākamo dienu paņēmām, izlaidām, nosūtījām e-pastus, tādu vieglo spamiņu pa juridiskajiem kontaktiem. Cik man kaut kur 20 000 e-pasta man bija. Izsūtījām super piekdien, jau saņēmām divus e-pastus un divus zvanus ar vaicājumiem, cipā, nu, kas tas ir, nu, opšam, tā interese diezgan krūta, diezgan liela. Šonedēļ jau te kaut kā pirmo naudiņu saņēmē, bet labi, tu jau par tiem visiem iegūmiem, es domāju, pastāstīšu jau nākamnedēļ. Bet, nu, ko var ieraudzīt no visa tā, mēs redzam to, ka, lai uzsāktu kaut kādu komercdarbību, skaties, tev vienkārši ir ideja, tu viņu noformulēji skaisti uz papīru, iztaisi primitīvu mājaslapu, pat nav obligāti tā mājaslapa, vienkārši var Facebookā lapiņu iztaisīt, kas tā nevairāk kā pusstundu aizņems, un vienkārši sadzen trafiku, un tu jau saņem līdzi sacauksmes, kur cilvēki tev aicina, ko darīt. Tas bija tāds ātrs testiņš kopā varbūt tās, nu, viss darbs aizņēma, jā, 5 stundiņas, bet, nu, skaties, jau kaut kāda ienākuma sāk veidoties, tāpēc prieks vispār redzēt, ka pašam atkal kaut kāds veiksmīgs projekts izdodās sanāk, ka kustās uz priekšu, tas ir, protams, ļoti fantastiski, patīkamas emocijas, tas viss rada. Un izejot no tā, ko mēs šonedēļ izdarīsim? Mēs šonedēļ paņemsim ar esošo projektu, iztestēsim sekojušas lietas. Mēs paņemsim, pastīsimies, cik daudz Latvijai ir līdzīgu uzņēmumu, kas ar to pašu nodarbojās. Veiksim viltu sūtījumu, tas viltu sūtījums priekšā, lai zinātu vispār, pēc kāda principa viņi strādā. Izveidosim mistisku e-pastu, izdomāsim sev leģendu, nu, ne tādu leģendu. Varbūt tās piezvanīsim, bet nu, viss vienkāršāk paņemt e-pastu izrakstīt. Paņemsim, nosūtīsim e-pastu, nu, tādā te veidā paspiegosim, ar ko vispār tā Latvijā reputācijas vadībā konkurenti nodarbojās. Otra lieta, kuru vēl tagad darēt izdarīt, paņemt, saprast, kas vispār mums ir tā mērķa auditorija. Kā vienkāršākais, ko mēs sapratām, ka mūsu mērķa auditorija tomēr lielākoties ir juridiskas personas, bet, nu, vaicājumi bija arī pēc fiziskās palīdzības, ka fiziskām personām kaut ko sliktu bija uzrakstījuši sūdzībās LV, un tāpēc viņi vēlējās, lai pēc iespējas ātrāk to rakstu izmest ārā. Un galu rezultātā, jā, noskaidrosim, kas mums ir tā par mērķa auditoriju, un dosimies uz priekšu. Nu, tad jau acīm redzam, jā, ka tajā pašā sūdzības LV portālā jau var savākt e-pasts, ar ko mēs jau sākam nodarboties. Jau kaut kur 2000 ir savākt, vienkārši paņemsim viņam izsūtījums, kad rekord, nu, mēs te zinām, ka jums ir negatīvas atsauksmes vēlties, mēs viņus kaut kā noslēpsim no Google, un domāju, atsauksme būs diezgan laba. Skaidrs, ka tur vēl eksistē fiziskās personas, tāpēc varbūt tās vēl pa visu Latviju to izsūtīsim pa visiem e-pastiem. Bet, nu, fakts paliek tāds, ka rekord ir kaut kāda prece, kas ir projekts ar augstu pievienoto vērtību, un diezgan superīgi viss ir aizgājis, jā. Jā, par mūsu SEO projektu. Es domāju, ka mēs viņu pagaidām, nu, turpināsim saites būvēt, turpināsim ar to visu strādāt, par kur mums ir internetu veikals, jā. Bet, nu, koncentrēsimies līdz decembra beigām uz to pašu reputācijas vadību, cik tomēr man, ja te YouTube lapā paņemt apstīties, man tomēr bija kaut kāds finansiāls mērķis līdz šī gada beigām, kuru pacientīšos tomēr sasniegt, laikam, 3 vai 5 tūkstoši eiro, bet, nu, jebkurā gadījumā pacientīsimies to sasniegt. Jā, par iepriekšējās nedēļas notikumiem man sanāca satikties ar burvīgu sīvietu vārdā Samanta, kuru teic Samanta, protams, prieks ar tiem bija satikties. Un, ja kurā gadījumā, ja tev ir kaut kāda interese vai vēlam vienkārši parņemt parunāties par projektiem vai arī par dzīvi, protams, labprāt, ar tevi to visu aspriedīšu. Nu, būtās man nav draugu, jā, tāpēc, bet nē, apšam,
ar ko Samanta atšķirās. Samanta atšķirās, ka viņa ir no tām sievietēm, kura vot uz onkulu negrib strādāt, saprot, ka viņai pašai ir tas iekšējais dzinuls, kad ir gatavs par sevim uzņemties visu atbildību, tāpēc Samanta, tu esi riktīgs malacis un tev visi projekti izdosies, tikai mazāk domā, varbūt tās vairāk dari un kaut kā nebaidies no neveiksmēm. Mēs visi viņu sasniedzām, mums visiem gadās neveiksmes, tā kā pacenties arī visu savus projektus līdz galam aizvest. Un ko mēs tagad ar Mihailu darīsim? Mēs tagad ar Mihailu sēžam, gaidam vēl vienu krūtu čali vārdā Konstantīns, un mēs tagad dosimies pie Konstantīna uz VF Coworking, kur mēs veidosim plānu nākamās nedēļas, vai arī aiznākamā nedēļa mēs uztaisīsim vienu krūtu pasākumu. Kas būs paredzēts karjeras izaugsmē, ja? Tas, nu, mazāk atkarīgi, vai tu esi uzņēmējs vai arī kā fiziska persona. Mēs ielīdīsim iekšā tavās smadzenēs, pačekojot, kāpēc tu kaut ko vari sasniegt, kaut ko nevari. Bet, jebkurā gadījumā, tas būs ļoti interesants, ļoti vērtīgs tev pasākums, tāpēc gan jau vēl būs nākamais video, kur izstāstīsim jau detaļās, bet pagaidām mēs pie tā paša pasākuma plāna tagad piestrādāsim. Jebkurā gadījumā, seko Kailam biznesam, seko arī YouTube'am, ļoti iesaku, pat cik tur visu laiku tā kā būs pirmais, kas saņems info. Un tad ņemsim, cīnīsimies, iesim tālāk. Paldies, ka skaties. Pagaidā, čau!